Re! Viss ēters ir te! Deksme, kas festivālam piešķir jaunas krāsas, tā Iveta Apkalna raksturo jaunos mūziķus, kas šogad atklāja festivālu. Tēmai pēcticība, gan improvizējot, gan izspēlējot dižkara darbus, pirmais atklāšanas koncertā pievērsās koncerta īpašais viesis Oskars Kalniņš. Viņš ir ceturtās paudzes pārstāvis ērģelnieku dzimtā. Caur savu mūziku cenšos būt patiesi un pats galvenais iedvesmot cilvēks, jo tas man šeit ir pats skaistākais dzīvē. Savukārt galvenā atklāšanas koncerta mūziķe, izmantojot iespēju, ka tērģilēm piešķirta solo loma, repertuāra izvēlē centusies izcelt, šis ir instruments, kas konkurē ar veselu orķestri. Arī viņa nekautrējas no jaunradas, atskaņojot pašas sarakstīto aranžējumu polovciešu dejai un operai Kņazs Igors. Ja jūs nalūžas tietstva, ietu būlu ļoti interesanti. Es šo skaņdarbu zinu kopš bērnības, tāpēc man bija īpaši interesanti izmēģināt, kā tas skanēs ērģeļu izpildījumā. Man šķiet, ka tas lieliski atbilsta ērģeļu mūzikai. Tas bija vēl viens radošais izaicinājums, ar ko papildināt tradicionālos skaņdarbus. Ne tikai pēcticība, bet mantojums un paudžu mijiedarbība ir šī gada organismu galvenie atslēgvārdi. Svarīgākais ir neaizmirst par to, no kurienes mēs nākam, kas mums to visu ir devis. Un mūsu ģimene un mūsu mājas un arī mūsu saknis un mūsu zeme, kur mēs esam, kur mēs stāvam, patiesībā dot mums to patieso līdzsvaru. Līdzsvaru un mieru, kāpjot uz skatuves, ērķelniecei palīdz radīt arī skatuves terpu māksliniece Evija Dāboliņa, kuras darbi Gora telpās apkopoti izstādē ierakstīts. Tas var būt kāda neliela detaļa vai kāds muzikāls brīdis, kas ir fiksēts, iedvesums brīdis. Un tad mēs nonākam līdz skaistiem tērpiem uz skatuves. Festivālu noslēguma koncertu gaidot, ērģelniece ar saviļņojumu gaida sadarbību ar veseliem diviem diriģentiem – Gunti Kuzmu, Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra vadībā un Māri Sirmo, Valsts akadēmiskā kora Latvija vadībā. Tāpat arī izceļami skaņdarbi, pirmatskaņojums Pētera Vaska Veni Domine un ērģela simfonija, ar ko pirms gandrīz 10 gadiem sākās Ivetas Apkalnas muzikālais ceļojums Gorā. Ja Jemļanova, Māris Justs, Denis Bikovskis, Latvijas televīzija.